Daudzviet Latvijā šobrīd ledus no ūdens tilpēm ir pazudis vai palicis ļoti trausls, taču tas tik un tā nātur riskēt. Šajā nedēļā diviem zemledes makšanniekiem tas beidzās traģiski. Šonedēļ mums arī bijuši divi traģiski notikumi – Rēzeknes novadā un Jelgavas novadā, kur cilvēki, diemžēl, gāja bojā. Pēc situācijas varam spriest, kad bija arī makšķernieki, kuri tad devās uz ledus apzināti un, diemžēl, krastā jau vairs saviem spēkiem nenokāpa. Pie izslēgtas kameras aprunājoties ar vietējiem zemledes makšķerniekiem, iezīmējas bēdīga tendence. Neviens nevar atcerēties gadījumu, kad kāds, kurš būtu ielūzis ledū, tiktu veiksmīgi ārā. Tomēr ir arī stāsti ar laimīgām beigām. Svētdien pagājušajā maiņā izglābām suni, labradoru, kurš bija ielūzis ledū, jo dzīvniekam ir lielāka augstuma izturība nekā cilvēkam. Un kamēr mēs nonācām līdz notikuma vietai, kamēr mēs ielaidām laivu, kamēr mēs meklējām to konkrēto dzīvību, tad veiksmīgi atradām un izvilkām sunīt ārā no devām īpašniecei. Un arī aizdītajā dienaktī mums bija notikums, kur ledū bija ielūzuši divi brieži. Un arī šiem dzīvniekiem ugunsdzēsēji glābēji varēja palīdzēt un izmantojot šo te glābšanas dēli arī nogādāja krastā un dzīvnieki jau aizgāja tālāk paši saviem spēkiem mežā. Edvards, kurš jau 11 gadus strādā par ugunsdzēsēju stāstu, tāda termina droša ledus nav. Ja tomēr cilvēks nolēmis tā doties, tad noteikti nevajadzētu būt vienam, ka arī jābūt sagatavotam. Piemēram, zemledes makšķerniekam jābūt attiecīgā apģērbā un ar irbulīšiem. Irbulīšiem ir viena funkcija, tā ir iedot viņu ledū un attiecīgi pamīšus iedurt un vilkt ķermeni. Iedurt, vilkt ķermeni uz augšu. Un galvenais ir saglabāt lielu laukumu, lai kājas pusplat vaļā un ar šādām kustībām līdz pašam krastam. Brīžos, kad cilvēks ir ielūzis ledū, katra sekunda ir no svara, tāpēc nekavējoties ir jācenšas sasaukt palīdzību. Ja tu esi ielūzis ūdenī, jo vairāk tu kustēsies, jo ātrāk tu zaudēsi ķermeņa siltumu un pastāv lielāka iespēja, ka tu netiks vispār ārā, nevarēs uzsaukt palīdzību vai tamlīdzīgi. Ja tu ielūzis ledū, ir jāpaliek nekustīgam, jāturās pie ledus un jāmēģina saukt palīdzību, cik ir tas tavos spēkos. Aizdītajā ziemas sezonā ugunsdzēsēji pēc ielūšanas ledū izglāba 5 cilvēkus, izcēla 32 bojāgājušos, no kuriem 8 ticamāk bija ielūzuši ledū. Pārdrošie, kuri kāp uz ledus, apdraud arī cits cilvēks, īpaši bērns, kuri redzot pieaugušos ledus, maldīgi domā, ka uz tā atrasties ir droši. Miks Kuncevičs, Dāvi Cieviņš, Latvijas televīzija.